kad mēs kādu laiku esam dzīvojuši pasaulē, mēs piepiši atklājam, ka ir kaut kādi baļķi, kas īsti neiederās tajā celtnē, kas mēs esam un gribam būt. Un mēs saprotam, ja šito mēs neapraksim, ja no šitā mēs netiksim vaļā, tad mēs neizveidosimies par tiem cilvēkiem, par kuriem mēs gribam būt. Nav vairs cita iespēja. Tev tas vaļķis ir jāņem un jānes prom, jāprok. Tā vai nekad tu vairs viņu neredzētu. Cik labi, ka man vairs nav jānodarbojās ar vaļķi. Beidzot var pievērsties īstām lietām. Spodrināt to, kas es esmu. Ko es tur vilku? Kā baļķi? Nē, es nekādu baļķi nezinu. Bet dzīvē pienāk brīdis. Tā vēna sevi atkal piesaka. Kļūst ar vien šaurāk. Tas, ko tu esi no sevis atņēmis, atteicies, apracis, izrādās ir daļa no tevis. Bez tās tu nemaz nevar tālāk augt. Tā vēna ierodās tev pakaļ. Un tad tu ieraugi. Cik liels ir tas baļķis, cik viņš ir smags un kā viņš tevi spiež. Tad, kad mēs ieraugam baļķi savu acī, tad, kad mēs to atkal atrodam, ņemam rokās, apzināmies, sākam saprast un mīlēt, nododam Dievam, nododam sev, tad mēs piepieši ieraugam, ka mēs esam kas vairāk. Un ka arī ļaunajam, tumšajam, nepatīkamajam ir sava vieta mūsu dzīvēs. Apzināties savu ēnu, iepazīties ar to, iemīlēt un saprast, ko mēs varam ar to visu iesākt. Par to draudzes nometnē Ķečos.